Re, viss ēters ir te! Latvija atbalsta Amerikas Savienoto valstu un NATO atbildes Krievijai, kurās noraidītas Krievijas prasības aliansei neuzņemt jaunas dalībvalstis un samazināt NATO klātbūtni Krievijas tuvumā. Tā šodien paziņoja valsts prezidents Egils Levits, un viņš arī pauda, ka Latvija pilnībā atbalsta Ukrainu un gatavo tai militāro palīdzību. Plašāk stāst Māris Klūga. ASV un NATO rakstiskās atbildes Krievijai nav publicētas, taču amatpersonas uzsvērušas, ka tajās noraidītas Krievijas prasības par Ukrainas vai citu valstu neuzņemšanu NATO un spēku atvilkšanu. Tajā pašā laikā pausta gatavība turpināt sarunas. Atbildes šodien Rīgas pilī apsprieda Latvijas amatpersonas, uzsvarot, ka atbildes pilnībā atbilst Latvijas interesēm. Atbildē tiek ievēroti visi šie pamatprincipi, ir sevišķi atvērto durvju politika attiecībā uz tām valstīm, kas vēlas pievienoties NATO, kolektīvā aizsardzību. Tāpat ir piedāvāts arī dialogs par bruņojumu kontroli, tieši NATO-Krievijas dialogs un nejauša sadursmes risku mazināšanas pasākumu. Prezidents arī uzsvēra, ka atbildība par attiecību saspīlējumu gulstas uz Krieviju. Mēs iestājamies par dialogu starp NATO un Amerikas Savienotā valstīm no vienas puses un Krieviju no otras puses, taču uz NATO pamatprincipu pamatiem. Mēs nevaram šo dialogu vest, ja kādu no pusēm uzstāda ultimātu. Un tas nozīmē, ka Krievijai ir jāatsakās no jebkādām ultimatīvām pracībām. Levits pauda atbalstu Ukrainai un teica, ka Latvija gatavo arī militāru palīdzību. Kā norāda aizsardzības ministrija, šobrīd vēl top lēmumi par ASV raķešu sistēmu Stinger un Latvijā ražotā individuālā ekipējuma piegādu Ukrainai. Kamēr turpinās formalitāšu kārtošana un valdībā lēmums nav pieņemts, ministrija neatklāja, kādā apjomā palīdzība plānota. Mums jāinformē, kam mēs dodam, un ražotāja valsts tad atļauj nodot šo te ekipējumu. Un otrs mums jāatzīst, ka Amerikas Savienotās valstis ir sniegušo šo to atļauju, bet mēs neesam saņēmuši vēl gala lietotāja apliecinājumu no Ukrainas. Tiklīdz tas būs saņemts, tad mēs varēsim virzīties tālāk. Plānots, ka pavasarī uz Ukrainu dosies aptuveni 10 Latvijas karavīri, lai apmācītu ukraiņu instruktorus. Mācības vadīs Kanāda, kas vada NATO kaujas grupu Latvijā. Aizsardzības ministrijas pārstāvis Garisons norādīja, ka apmācībām ar esošo saspīlējumu tieša sakara nēsot, un tās plānotas jau vairāk nekā pirms gada. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.